Re, viss ēters ir te! Jā, bailes ir pirmām kārtām jau no nezināšanas, un informētība ir ārkārtīgi svarīga lieta. Tāpēc mēs jūs mudinam un aicinam, lūdzu, uzdodiet savus jautājumus. Mēs no ceturtās puses centīsimies uz tiem atbildēt. Jā, un tā rīkojas arī mūsu skatītājs Normunds, kurš diezgan bieži pārvietojas pa Daugavpils šosei un ir ievērojis, ka satiksmes plūsmā visi vienlīdzīgi, taču militāristi tomēr netika vienlīdzīgi. Kas tad tur īsti ir? Skaidro mūsu kolēģis Kristaps Puriņš. Raidījuma ceturtās studijas skatītājs ir vērsies pie mums ar jautājumu, vai militārā tehnika drīkst darīt uz ceļiem, ko vien vēlas, un ignorēt ceļu satiksmes noteikumus. Braucot pa Daugavpils šosei uz Ogri, skatos, man pretī brauc kolonu no trīs mašīnām militārā tehnika, kurām nav nekādas pazīšanās zīmes, numuru zīmes, uz logos nav tehniskā apskata. Militārā policija nepavada ceļa policija. Mašīnas brauc savā nodabā. Šinī kolonā bija mašīna, kurai nebija ieslēgta uguņi, kas ir paredzēti, vai nu gabarīta uguņi, vai kustības uguņi. Normunds norāda, ka ceļu satiksmes noteikumos taču ir rakstīts, ka mašīnas nedrīkst piedalīties satiksmē bez tehniskās apskats un numuru zīmēm. Taču šādas situācijas var novērot diezgan bieži. Nav zināms, kas tur vēl pie stūras sēž vai vispār kādam ir tiesības. Tā viņi tur braukā. Ogre, Lielvārda, Rembate, Lidlauks. Nu labi, kad bija amerikāņi, tad varbūt viņiem nav mūsu numuru zīmes. Viņi pārvietojas, bet vienmēr bija militārā policija, kas viņus pavadīja, un viņi tur lēnā ātrumā brauc. Lai noskaidrotu, vai uz militāro tehniku tiešām neatiec ceļu satiksmes noteikumi, un vai tad, kad pārvietojas šādi auto, tie nebūtu jāpavada militārajai policijai, vēršamies pie satiksmes drošības eksperta. Daudziem varbūt nepatīk viņa pārvietošanās. Liekas traucējoši, un tomēr diezgan garas arī mēdz būt šīs militārās kolonas. Protams, ja pārvietojas specializētais transports, ir ceļuši, ja tas ir militārais transports, tad viņš būtu jāpavada militārajai policijai. Tātad jāveido šī kolona, bākuņas priekšē, bākuņas aizmugurē, lai visi uzmanās. Ir ceļuši, ja šie transporta līdzekļi ir tādi, kuriem, piemēram, nav tuvo gaismu. Ja netiek pārvadāti ieroči, ja netiek pārvadātas sprākstvielas, nav kaut kāda speciāla militāras iekārtas, tad attiecīgi varbūt nemaz neorganizēties šajās kolonās un braukt kopējā satiksmē, lai tomēr tas pārējos arī mazāk traucētu. Tiesa gan, ja transporta līdzeklis ir aprīkots ar tuvajām gaismām, tās tomēr vajadzētu arī ieslēgt. Tomēr pārējiem satiksmes dalībniekiem jāatceras, ka šādas tehnikas pārvietošanās ir prioritāra no valsts drošības viedokļa, un šiem transporta līdzekļiem ir pieļaujamas atkāpes. Bet kā ir ar tiem spēkratiem, kuriem ir reģistrācijas numurzīmes, kas sākas ar burtiem LA, vai tiem ir jāievēro ceļu satiksmes noteikumi? Ja tas ir parastākais transporta līdzeklis, kurš vienkārši pieder armijai, uz viņu attiec tieši tie paši satiksmes noteikumi, kas uz visiem. Ja tas ir strateģiskās nozīmes transporta līdzeklis, viņam ir izņēmumi. Lai noskaidrotu, kādos gadījumos militārās tehnikas kolonu pavada militārā policija, vai skatītāji atsūtītajā video ir kādi pārkāpumi, un vai militārās tehnikas vadītājiem maz ir jābūt autovadītāja apliecībai, vēršamies pie Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem. Kādos gadījumos militāro tehnikas kolonu pavada militārā policija un vai vienmēr? Nav vienmēr obligāti. Nē, mēs pārvietošanas koordinācijas centrs saņemot informāciju, rūpīgi analizē katru iesūtīto informāciju un tad mēs izvērtējam, vai ir nepieciešama tā pavadīšana vai nav nepieciešama. Vai redzamajā video arī, ko pārsūtīju, ir redzami un konstatējami kādi pārkāpumi? Mēs redzam, ka Hammera tipa viņa transportieris tipa. Brauc koplietošanas ceļu un iet ar tām apgaismas ierīcēm, līdz ar ko tas ir pārkāpums, bet mēs varētu teikt, ka tas ir vairāk kā cilvēciskais faktors, kurš ir nostrādājis šajā gadījumā. Vairāk citu pārkāpumu, tā kā mēs neredzam. Tā militārā tehnika ir ASV bruņoto spēku, kur Latvijā atrodas ASV operācijas Atlantika Resolve ieturos, līdz ar ko reģistrēšana un pārējās lietas, kas saistīts ar reģistrāciju, nav attiecināms tā kā uz Latviju. Vai vispār vadot militāro tehniku, vai piemēram šādus te Hammer tipa automašīnas, ir jābūt autovadītāja apliecībai? Nu,
Tieši tā, autovadītāja apliecība jābūt jebkurā gadījumā, ja jūs vadat automašīnu. Tur no šā viedokļa nav nekādas atkāpes, gan kā Latvijas, gan kā ārzemju, teiksim, uzņemtajiem spēkiem.